Karakļānu novads. Mēs esam ģimenes uzņēmums – kafejnīca, grāmatnīca. Pēc būtības mēs esam IK Upmalas pīlāģi, kas jau ļoti daudz skatus pieder manai vīramātei Inesei. Iepriekš šim IK piederēja neliela ēdnīca Dekšārēs, un nu jau 4 gadus mēs saimniekojam šajās brīnišķīgajās telpās. Varakļānos, Rīgas ielā 4, kur uzņemam visus ciemiņus, turistus un vietējos varakļāni iedzīvotājus. Ilgus gadus Varakļānos nebija sabiedriskās ēdināšanas pakalpojumu sniedzēju. Šīs vecās grāmatnīcas telpas stāvēja tukšas. Pašvaldība tās izremontēja, un Ineses uzņēmums uzvarot konkursā tika pie iespējas tur atvērt kafejnīcu, piesaistot līderfinansējumu. Piedāvājumā ir bistro tipa pusdienas ātrai paēšanai, ēdienkarte ar picām, burgeriem un citiem pēc pasūtījuma gatavotiem ēdieniem, atsevišķs piedāvājums arī banketiem, svētkiem un citiem pasākumiem. Mēs piedalāmies dažādos pašvaldības projektos un pasākumos, kas ir saistīti ar sabiedrisko ēdināšanu. Kā iepriekšējā vasarā mēs vadījām jauniešiem ēst gatavošanas nodarbības, bija dažādi meistarklases un tā tālāk. Tagad mēs esam pieteikušies un piedalīsimies Varakļānu novada mājas kafejnīcu dienās. Paudžu mijiedarbība un ideju pielāgošana pieprasījumam ir kafejnīcas veiksmes atslēga. Ineses 11 gadu pieredze kopā ar viņas bērnu idejām ļāva atrast labākos risinājumus klientu apkalpošanā gan ikdienā, gan pandēmijā, lai personālu nodrošinātu ar darbu. Pēc pasūtījuma tika piegādātas gan picas, gan svētku kūkas, cepumi un to mīklas komplekti. Iesākās kaut kāds tukšums, un ko mēs tagad darām? Un tad ir idejas vienam, otram, varbūt šito, varbūt to, un tad saliek galvas kopā un aiziet. Es droši vien, kad es to viena nekad neizdomātu. Es jau esmu tomēr vecāka aluma cilvēks, bet tiem jauniešiem ir tik radošas idejas, un viņi tur pamet, un tad es apsmadzeņoju, ko mēs varam, un tā mums viss tas kopā aiziet, tāpēc jau tas ir ģimenes uzņēmums. Sabiedriskā ēdināšana galīgi nav, pat arī teikšu, nav pats laukos ienesīgākais bizness, bet atkal ir savas patīkamās puses, kad nu, tu tādu jūti gandarījumu par savu darbu. Tad, kad tu atnāc nedēļas nogalē pastrādāt uz kafejnīcu un ikdienā strādājot birojā, tu ļoti bieži neredzi sava darba augļus, un tāpēc šis darbs sabiedriskajā ēdināšanā varbūt ir tāds grūts, bet ievelkošs tā iemesla dēļ, ka tu vienmēr redzi sava darba augļus. Nevienmēr tu vari izrēķināt, nevienmēr, patiesību sakot, tu vari izrēķināt, bet ja tu izrēķināsi, sapratīsi, ka tev tas bizness neies. Bet īstenībā tad, ja tu sāc un sāc darīt no sirds, tad citreiz tie aprēķini nav bijuši pamatoti, jo tur ir kaut kāds tas cilvēciskais faktors, kas arī nostrādā, un tad kaut kādas lietas sāk notikt. Vidzeme. Ceļš ved augšup.